1. februārī 8 Ventspils skolās jau no 8 rītā sāksies pirmklasnieku reģistrācija 2017. un 18. mācību gadam. Likumīgais bērnu pārstāvis var iesniegt pieteikumu pirmai klasē personīgi, iesniedzot dzimšanas apliecības kopiju un personu apliecinošu dokumentu. Iesniedzot elektronisku pieteikumu, jāizmanto elektroniskais paraksts un pieteikums jānosūta uz skolas oficiālo e-pastu. Izglītības pārvaldes pārstāve Ingūna Rudevica uzsver, ka e-pasta vēstules tiks reģistrētas tikai un vienīgi no 8 rītā. Nav nozīmes tās sūtīt agrāk. Vēl varbūt ir svarīgi arī vecākiem saprast kārtību, kādā tiks reģistrēt šie elektroniskie iesniegumi. Tajā brīdī, 2008. 1. Februārī, ja būs situācija, kad ir rinda gan klātienē, gan ienāk iesnieguma elektroniskā formā, tad šie iesniegumi tiek reģistrēti pamīšas. Pirmais tiek reģistrēts iesniegums no klātienes rindas, pēc tam mēs reģistrējam elektroniskās rindas iesniegumu, tad atkal nākamais ir klātienes, elektroniskais, kamēr ir šī te dubultā reģistrācija. Pirms gada tika labot noteikumi, kas paredz bērnu reģistrācijas skolās un tika papildināta kritērija. 16. Gada decembrī tika izdarīta grozījuma šajos noteikumos, lai precizētu tās varbūt nepilnības, ko mēs saskatījām iepriekšējām gadā. Viens no tiem grozījumiem, kas ir izdarīts, ir pirmajā prioritātē brāļu māsas. Mēs esam noteikuši, ka pamatskolā tie brāļi un māsas kā prioritāte ir 1.–8. klase, centra sākuma skolā 1.–5. klase un vidusskolā 1.–11. klase. Un, protams, pie prioritātes vēl ir spēkā tas, ka vecākam un bērnam ir jābūt deklarētam Ventspils pilsētā līdz iepriekšējā gada 31. decembrim. Ļoti svarīgi, kas mums pagājušajā gadā tā kā parādījās, deklarēšanas likums nosaka, ka bērni var deklarēt vienu pašu. Nav obligāti kopā ar vecākiem. Un mums bija tādi gadījumi, divi tādi gadījumi, kad bērns bija deklarēts Ventspils pilsētas pašvaldībā, bet vecāki citā pašvaldībā. Un īsti mums tas noteikumos nebija atrunāts, tāpēc mēs šogad arī šo te prioritāti iekļāvām. Tomēr realitātē jau no svētdienas bērnu vecāki reģistrējušies rindās pie skolām. Populārākās ir 4. Vidusskola un centra pamatskola, tāpēc tieši tur savus bērnus vēlas izglītot Ventspilnieki. Es saprotu to, ka mēs nekad, lai kādus noteikumus mēs veidot, mēs nekad neatrisināsim to problēmu, kas ir pilsētā mums jau kādus gadus trīs laikam. Jā. Šīs ir divas skolas, Ventspils centra sākuma skola un Ventspils 4. Vidusskola. Es, protams, varu aicināt vecākus nesēdēt naktī, varbūt gluži no vieniem, diviem, varbūt no rīta puses, 7. Jo mēs tur nevaram iespējot. Skola ir tik liela, cik viņa ir liela. Bērns var uzņemt tik, cik tos bērns var uzņemt. Nebūs tā, ka bērniem vispār skola pilsētā netiks piedāvāt, jo pēc prognozēm mēs varam, ir vairāk vietas brīvās nekā ir plānotais audzēkņu skaits. Tomēr vecāki ir pārliecināti, ka jau šobrīd pieprasījums ir lielāks kā piedāvājums. Šobrīd rindā uz centra pamatskola jau 15, bet pieejamas 52 vietas, no kurām 20 aizņems tās ģimenes, kas var definēt prioritātes, ko noteik uz pašvaldību. Pie divām skolām 3 dienas notiek vecāku dežūras, un katra ģimene, kas vēlas palikt sarakstā, ir spiesta laiku pa laikam reģistrēties šajā sarakstā ar savu parakstu. Mēs atbraucām vakar 4. Mēs bijām jau 13. Un jūs dežūrējat, cik es saprotu? Jā, mēs visi dežūrējam. Jā, un vispār kopumā, cik es saprotu, centra sākumskola ir gatava uzņemt 52 bērnus šogad. Jā, bet no tiem prioritāra ir apmēram 20-22. Līdz ar to 30 bērni ir tie, kas tiek nekā prioritārie. Kā apliecina skolas vadība, viņu spēkos nav novērst šādu sarakstu veidošanu. Sākumskola uzņems 52 bērnus nākamajās pirmajās klasēs, un par prioritātēm runājot, mēs tādu sarakstu neesam veidojuši, un pateikt konkrēti skaits, cik, teiksim, ir brāļi un māsas, to mēs nedaram un nerēķinam šobrīd. Par tādu sarakstu, kas notiek aiz skolas žoga, mēs esam informēti, bet mēs absolūti nekādā veidā neiesaistamies tajā. Tā ir tieši vecāku pašu izvēle, droši vien, ka jājautā arī viņiem, kas viņi organizē un kā tas notiek.
Pēc pašvaldības paziņojuma, ka jau nākamgad centra sākuma skola pārcelsies uz plašākām telpām, Ventspilniekiem radās cerība, ka palielināsies arī klašu skaits pieprasītajā skolā. Tomēr tas nenotiks. Mums bija vēlme arī atvērt arī šo trešo klasu, bet tad, nu, tas tika. Tas netika tā kā apstiprināts, un tad mums ir šīs divas klases. Vēl arī sanām šī elektroniskā pieteikšanās, lai nebūtu tāda rinda, kā teiksim, ir Liepājā. Uzņemšanai pirmajā klasē ir savi termiņi, tomēr visticamāk 1. Februārī populārākajās Ventspils skolās klases tiks piepildītas jau pirmajās stundās. Viņi nedomā, neseko līdzi. Jau arī, saraksts jau, viņš jau nav slēgts, ir kurš var nākt un pierakstīties tālāk, bet tikai rindas kārtība nu jau. Un atbildīgais par to sarakstu? Nav neviena atbildīgā par sarakstu, mēs mainamies. Šodien Kurzemes televīzijai varēja uzrādīt jau sarakstu ar 15 bērniem, lai arī reģistrācijas sāksies vien pēc dažām dienām 1. Februārī. Nu, pirmkārt, man liekas, ka ir jāpiemēro princips naudas seko skolēnam. Ja ir tik liela ažiotāža ap konkrēti šo skolu un ar 4. Vidusskolu es pieņem, ka ir tas pats, es nezinu, vai tur stāv vai nestāv, bet noteikti stāvēs. Nu, tad ir, bet tur vēl mazāk, tur ir 17 bērnu plānot, kam nav prioritātes tikai. Vismaz pēc tā informācijas, ko mums teica sapulcē. Nu, tad ir jābūt kaut kādam risinājumam. Un ja šie noteikumi, kas ir izdomāti šobrīd un kas ir spēkā šobrīd, ja viņi tā īsti nestrādā, tad jābūt citam risinājumam. Ir jādomā, kā palielināt klašu skaitu. Kāds jums princips ir tajā atzīmēšanai? Arī naktī jūs? Jā, arī naktī. Cik bieži? Šobrīd reizi stundā. Un kā ar darbu un ar visu to pārējo? Nu, viss tiek pakārtots. Bērnu prioritāte. Lai arī šī problēma Ventspilī nav pirmo gadu, izmaiņas bērnu uzņemšanai 1. Klasē nav nesušas rezultātu. Klašu skaits nav palielinājies pieprasītākajās skolās un mikrorajona princips nedarbojas. Vecāki joprojām dežūrē naktīs pie skolas. Gonda Pūrniec, Tatjana Šahovska, Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija.